ja arī daudzkārt plānāks mans maizes riesiens būtu, ja iemērojot prieku daudz skopāk kļūtu, nekad pret vieglām dienām es tevi nemainītu, tāpat kā māti savu, sirds nemaina pret citu. Latvija, tā mums ir drusti. Mans gabaliņš zemes, skaistā Vidzemes ielokā. Visskaistākā pērle drustos, tā ir mūsu baltā skola, ezera krastā, kura ne tikai pati ir balta, bet kurā strādā balti cilvēki ar baltām dvēselēm. Ezers skolas tajā spokuļojās ik rītu un aicina savus mīļos bērnus. Mēs cenšamies no sirds darīt visu, lai bērni mīlētu savu skolu. Šogad krīzes laikā drustos uzcelts jauns tautas nams. Vienkārši brīnišķīgāk vairs nevar būt. Mūsu svētnīca, baznīca, kur skola sākas jau 1. septembrī ar svētbrīdi, ar pirmās klases bērnu sirsnīgu uzņemšanu, kur mācītājs dod svētību visam mācībletam. Drusos ir savs brīvības piemineklis, kuru bērni dodas nolikt ziedus valsts svētkos un rūpējās par šīs vietas sakopšanu. Represēto atceres piemineklis. Šeit represēto piemiņas dienās notiek plaši koncerti, kurā iesaistās aktīvi skolēni, noliek ziedus, jo no drustiem ir ļoti daudz represētu cilvēku. Skats uz drustu centru. Vecā pienotava, kas gaida jaunu projektu, lai varētu šeit izveidot kādu skaistu viesnīcu. Skolas dīķi, netālu estrādē. Brīnišķīgie ezera ieloči. Un mums ir arī bagāti ļaudis, kas ezera malās ceļ pilis. Tā kā uzņēmēji varat redzēt, cik skaistas mājas ir viņiem. Šeit ir tā vieta, kur ir drustu karte, kur katrs var izvēlēties, uz kuriem doties, ko redzēt. Viena no skaistākām mājām, brīvienam lielbagātniekam. Un turpat pretī zemiņu dobes, mazās siltumnīcas, ikdienas ļaudīm. Bet šis ir tas punkts, pie kā man gribas tā vairāk pakavēties. Ja jūs saprotat, tā ir tačka. Tačka no padomijas laikiem, ar kuru fermās veda mēslus. Un to, ka pārmaiņu iespējas ir tik ļoti, ļoti jaukas, jūs šajā tačkā redziet, cik ļoti brīnišķīgi šī mēslu vedamā tačka ir pārvērsta šodienas vajadzībā. Līdzās ir arī daudz nepļautas pļavas un daudz nepadarīta, kas ir viss mūsu darbs un mūsu pienākums. Un nobeigumā jūs redzat, kā ceļš iet prom no drustiem. Un ļoti žēl, kad daudz šo ceļu izmanto. Un tikai tāpēc, ka nav nopietnas ražotnes, kur palikt jauniem cilvēkiem. Un tas ir visu mūsu kopējs uzdevums veidot un attīstīt drustu nākotni tā, lai mums viss tas izdotos. Mēs esam stiprā novadā Raunas, mēs esam tikai divas skolas, kur Raunas novads ļoti atbalsta un ar mums lepojas tāpat kā mēs ar savu novadu. Un mēs esam laimīgi. Paldies!